Pēdējo dažu gadu laikā draudzes dabiska attīstība ir iesakņojusies vairāk kā 40 tūkstoši draudzēs. 70 valstis ir nolēmušas uzsākt nacionālos atzarus. Rezultāti ir iedrošinoši. Draudzes, kas ir izveidojušas trīs vai vairāk DDA profilus, ir piedzīvojušas šādas izmērāmas izmaiņas 31 mēneša laikā no 1. Līdz 3. Profilam. Pirmā. Šo draudžu kvalitāte ir pieaugusi par vidēji 6 punktiem. Otrā izmaiņa. Pārnākšanas pieauguma procents, vērojams, kad kristieši pārnāk no citām draudzēm, samazinās, kamēr jaunizglābto pieauguma procents pieaug. Trešā izmaiņa. Dalībnieku vidū ir vērojama nozīmīga darba slodzes samazināšanās īpaši vadītājiem. Un visbeidzot, vispārējā pieauguma koeficients ir palielinājies vidēji par 51%. Praksē tas nozīmē sekojošo. Ja draudze pirms procesa sākšanas gadā pieauga par 10 cilvēkiem, 31 mēnesi pēc procesa uzsākšanas, pievienojušos cilvēku skaits būs izaudzis līdz 15 cilvēkiem gadā. Ja draudzē iepriekš pievienojās 200 cilvēku, tad tagad 302. Attēlā labā stabiņa augšējā daļa simbolizē papildu pieaugumu, kas ir piedzīvots pateicoties DDA procesam. Es esmu Kristians Švarts no starptautiskās DDA, no organizācijas, kuras mērķis ir uzsākt, veicināt un aktivizēt šos procesus. Lūdzu ievēro, ka skaitļi, kurus tu nu pat aplūkoji, nav izvēlēti labākie rādītāji vai tā saucamie aliluja gadījumi. Nē, šī ir visu DDA procesu uzsākošo draudžu vidēji rādītāji, kas parādā arī grūtībās un neveiksmēs. Citiem vārdiem šie ir rezultāti, uz kuriem reāli var cerēt ikviena draudze. Pēc 31 mēneša arī tau draudzi raksturos šis četras pazīmes. Daudz interesantāks par šiem skaitļiem ir tas, kā tie radās. Pieaugums kvantitātēm izrādījās dabisks blakus efekts šo draudžu pūliņiem pieaugt kvalitātē. Kvalitātes uzlabojums ir atraisījis gandrīz magnētisku pievilcību, ļaujot viņiem piedzīvot Pāvila 1. Vēstules korintiešiem 3. Nodaļas 6. Pantā mācīto. Mēs stādām, mēs aplaistām, bet Dievs dod pieaugumu. Draudzes dabiskā attīstība ir uz principiem vērsta pieeja. Tās principi ir pielietojami ikvienā draudzē, ikvienā draudzes modelī visā pasaulē, neskatoties uz pārstāvēto kultūru, teoloģiskajām tradīcijām vai draudzes izmēru. Uz principiem vērsto pieeju raksturo trīs būtiskas pazīmes. Pirmā. Principi ir pielietojami universāli. Tie darbojas, vai mēs tos zinām vai nezinām, vai tie mums patīk vai nepatīk, vai mēs tos lietojam vai nelietojam. Pat ja mēs nolemjam šos principus nepieņemt, tas neapturēs to ietekmi uz mūsu dzīvi. Otrā pazīme. Draudzes dabiskās attīstības principi ir kvalitātes principi. DDA mēs nejautājam, kā mums panākt, lai mūsu draudze apmeklētu vairāk cilvēku. Mūsu jautājums drīzāk ir, kā mūsu draudze var pieaugt kvalitātē visās draudzes dzīves būtiskajās jomās. Kvalitāte DDA ir sakne, kvantitāte – auglis. Trešā pazīme – ieguldīt draudzes kvalitātes uzlabošanā nozīmē ieguldīt cilvēku attīstībā. Galu galā, kas tad ir draudze? Draudze ir cilvēki. Kas nosaka draudzes veselību? Tajā esošo cilvēku prātā, roku un sirds veselībā. Kā mēs varam uzlabot draudzes veselību? Uzlabojot paši savā prātā, roku un sirds veselību. Iznākums – augošas draudzes, kas piepildā tam Dieva doto mērķi, kas pilnveido savu individualitāti, kas ietekmē un pārvērš sabiedrību. Es ar prieku redzētu arī tevi šīs kustībās dalībnieku vidū.